Re, viss ēters ir te! Jauna nedēļa un jauns kārtējais rekords elektrības cena biržā aizvien kāpju. Biržas publicētās cenas rītdienai liecina, ka kāpums nav apstājies. Cik strauji šos elektrības cenu rekordus iedzīvotājs sajūtīs rēķinos, tas atkarīgs no individuāliem līgumiem, kādi noslēgt ar elektrības piegādātāju. Īpaši cenu svārstību sajūtīs tie, kuriem tarifs piesaistīts biržas cenai. Turpina Zando Zolbalode. Laikā no 4 līdz 5 pēcpusdienā elektrības cena biržā pārsniedza 62 centus par kilovatstundu, kas ir vēsturiski augstākā elektrības cena, kāda Latvijā jebkad fiksēta. Mēs skatāmies uz vienu stundas cenu un pārvēršam to, kādā naftas izteiksmē, tā būtu vairāk kā 1000 dolāri par barelu naftas cena, kas, teiksim, benzīna vai dīzeļdegvielas izteiksmē būtu 7-8 eiro litrā. Nu, tik augsts mums ir šīs dienas maksimālās cenas elektrībai. Iemeslu elektrības cenu kāpumam ir daudz, ne visi ir savstarpēji saistīti. Ja ilgstoši elektrības cenu paaugstina dargā dabasgāze, augstais pieprasījums, maksa par CO2 izmešiem. Šajās dienās minētajiem faktoriem pievienojās arī laikapstākļi, lēns vējš un zema gaisa temperatūra. Ja pagājušo nedēļu mēs redzējām, ka tās super augstās cenas nāca tieši no Eiropas, Rietuma Eiropas valstīm, tad šoreiz tas no augsto cenu perēklis, varētu teikt, ir izveidojies tieši Skandināvijā. Vismaz tā var secināt, skatoties uz šiem te tirgus datiem, kur tieši augstās cenas ir veidojušās Zviedrijas vairākos reģionos, Somijā, Baltijas valstīs, bet nav vairs Vācijā, Norvēģijā. Cenu kāpums agrāk vai vēlāk atspoguļosies rēķinos. Viss straujāk to izjutīs patērētāji ar dinamisko tarifu. Iedzīvotājiem, kuru elektrības tarifs ir piesaistīts biežas cenai, būtu vērts pievērst uzmanību stundām, kurās elektrības cena ir visaugstākā, un tieši šajās stundās nedarbināt ierīces ar augstu enerģijas patēriņu. Elektrības cenas sāk kristies vakarpusē, un visizdevīgākās parasti tās ir pēc pusnakts. Ārkārtīgi augstas elektrības cenas Baltijas valstīs un Somijā gaidāmas arī rīt. Redzams, ka cenu rekordi kritīs jau no 6 rītā, bet 7 cena pārsniegs eiro par kilovatstundu. Tas ir drīzāk tāda izņēmuma kārtā, jo nu, ilgstošāks tāds līmenis ļoti būtiski ekonomikas apbremzēt un arī patēriņu vienkārši samazināt. Lai gan precīzes prognozes izteikti ir pāragri, speciālisti norāda, ka tuvāk svētku laikam elektrības cenām vajadzētu ievērojami kristies. Tas ir saistīts ar to, ka saimnieciskā aktivitāte šajā periodā parasti tomēr samazinās mazliet un ir diezgan liela enerģijas pārpalikuma arī no tās augtajām trešajām valstīm, Krievijas, Baltkrievijas, kas nonāk mūsu tirgū. Tātad tradicionāli šajā laikā ir vērojams diezgan liels piedāvājums un zemākas cenas. Mārtiņš Āboliņš norāda, ka Latviju nevar izraut no Eiropas konteksta. Augstas elektrības cenas ir visā Eiropā. Tomēr lokāli un īstermiņā būtu jāpārskata, kā atbalstīt mazāk aizsargātās sabiedrības grupas, jo atbalsts, piemēram, vakcinētajiem senioriem par kādu lemts rudenī pie pašreizējā cenu kāpuma varētu nesekt elektrības cenu sadārdzinājumu. Zando Zobalo, Divoržepīckis, Latvijas televīzija.